Nu, tātad kādas izskatās lejā tās bukses, ja? Reku, redzi, viņa tur jau raujās nost, un šeit arī, nu, cilvēks nobrauc principā gandrīz gadu. Tā kā vari paņemt savilcējus, ja nu gadījumā viss ir slikti. Savelč šitā te, un pavisam noteikti, nu, tava bukse vēl kādu laiku stāvēs, ja? Un tad būs viss stīgā, bet nu ne. Šeit mēs visi redzam, kā viņa norauta nost un tehniski apskatē, protams, par to, kā saka XC 60 arī jau nav jauni autiņi, jau gan 10. Gada, ja? Silent bloki. Oj, johaidies, viņa roku izrāva ārā. Vai. Tātad, kā viss šis pasākums izskatās profesionāli? Tātad ar profesionālu aprīkojumu strādā tā, lai tev viss te sanāktu, viss būtu vienkārši stīgā un varētu nomainīt. Daudz un dažādiem, ne tikai Volvo XC60, bet arī tur tāpatās virsū mums ir Fordiņi. Nu, sets, kā redzams, tā kā visiem Volvo cienītājiem visu var nomainīt, bet pie mums ir tieši, ja ir problēmas ar šiem te visiem silent blokiem, nu, kas tagad agri vai vēlu būs katram, mēs to varam izdarīt ļoti kvalitatīvi, profesionāli. Ar pistolīti iedot švunku, pasties, cik viņš skaists jauns. Ja redz, kā viss ienāk ir. Te ir jāievēro galvenais šī te līnija, horizonts. Nu, te ir daudz dažādu nianšu, bet, nu, ja ir speciāla iekārta, tad to var izdarīt daudz ātrāk, efektīvāk un kvalitatīvāk. Un laižam tik iekšķīt. Mazliet tūsē Volvo XC, bet ko darīt? Tik skaisti viņš ir. Roka! Asinīs un valējam! Un galvenais, ka viss notiek ātri un efektīvi, ja tu paskatīsies redzi šeit, te, cik ļoti labi var redzēt tā vietiņa, kas mums nodrošina precīzu pozīciju, kā viņam ir jābūt. Ne pa daudz, ne pa tālu, ne pa tū, nekas nav izliekts, salausts, saplēsts, izurbts ar kaut kādām zubilām, kaut ko sit ar āmuriem, mokās, stundām, dienām un viss ir slikti galā un kvalitāte tam ir nekāda. Tāpēc šādā veidā to visu izdarot, tu iegūsti profesionālu kvalitatīvu darbu, darba rezultātu un darba ātrumu. Tā kā instrumentos ir spēks, un ja tu to vari izdarīt perfekti, ātri un kvalitatīvi, tad, protams, rezultāts ir ļoti priecīgs. Nu, mazliet arī kuzovu varētu apstrādāt, vai ne? Kā sacīt, jāsaka. Nu, kāda izskatās otra puse? Nu, to jau vari spriest arī šeit. Ja mēs tur pakustinam, protams, ka tehniskajā apskatē tas tiek ņemts vērā. Protams, ka arī tā rūsiņa. Nu, redzi, kā Volvo tomēr rūsē XC60. Nu, ko darīt? Atkarīgs kādā vidē arī dzīvo, bet redzi, kā oriģinālais bija iekšā. Viņš ir, nu, precīzi jaunais tiek ieprasēts tieši tādā pašā pozīcijā. Tātad vēl kas ir labi, ja tev iznāk skrūves ārā veiksmīgi, tāpēc pirms likt viņas iekšā, nu, vēlams ar kvalitatīvu smēru palīdzību iesmērēt. Protams, redzi, nianse vēl ir tāda, ka paskaties labi, jā, redzi tās skrūvītes, nu, ko darīt, jā? Tātad tur jābūt visam būt stīgā. Redz, te no rūpnīcas tur pat rūsiņa nav tikusi iekšā. Pasties, cik smuka vītne vienā, un man ļoti patīk, ot šis te moments, kur viņš te bija tā ļoti smuki var redzēt. Rekur, vo, tur redzi? Vo, pasties, kā tur izskatās. Apkārt ir rūsiņa, tur iekšā praktiski, nu, drusku ir rūsiņa vītnē. Jā. Bet viss ir diezgan tīrs. Viss ir diezgan tīrs un smuks ļoti efektīvi. Un, nu, protams, jā, tagad arī, kad tas tilts ir noņemts, ļoti labi apstrādāt pret korozi. Skaisti iznāk ārā. Rūpnīcas līmīte vēl iekšā, redzi? Tā, lai tas viss labi turētos. Nu, un tas viss jāpalaiž uz leju. Nu, un, protams, tās bukses izņemšana. Jā, ir patīkams moments. Tas ir skaidrs. Nu, obligāti, protams, redz arī amartiņš. Vispirms aplejas krūvītes. Nu, nežēlo smērīt. Taču vienmēr uzlej virsū. Tu zini, ka tas viss ies maigāk, efektīvāk. Penetration oils iziet cauri. Un, pasties, arī tev jādabu un vaļā ir no amīša. Lai tu varētu to tiltiņu vienkārši, nu, tā kā pabīdīt uz leju. Kas var būt uz planētas visskaistāks? Par to, kā skatīties, kā tek ūdens, deg uguns
un kā kāds skrūvē skrūvis, vai ne? Vienkārši burvīgi jāpasties kāds sailīt. Šitas tāds arī, nu, okei, okay. Pasties, ka iznāk ārā efektīvi. Un tagad tu to tiltiņu vienkārši tā palaidi uz leju mazlietiņās. Kā saka, un tad tu tiec tam visam pasākumam klāt. Diezgan efektīvi, redz, te vēl nav savilcēja virsū. Vēl nav sķaškas. Sķašku nav, jā, bet, nu, jū. Tā buksīte ir tavam autiņam arī tā kā pārbaudi savējam tiltiņam. Nu, kad jau tev sāks staigāt aizmugure pati no sevīm, pa labi pa kreisi braucot uz sotaciņa. Pasties, kā viņi tur ietev. Ojo, jo. Pavelc. Tas bija labs. Parādi to buksīti. Jā, buksīte, pasties uz viņu. Jā, davai, iebās apakaļ iekšā, skaisti. Nu, lūk, šādi izskatās finiša taisne. Viss ir korekti salikts, redzi arī tās atstarpītes, viss ir precīzi. Sasmērēts, iesmērēts, saskrūvēts, korekti stāv viss savās vietās. Nekas nekur nav par daudz, ne par maz. Viņš ļoti labi tur jūtās, nekas neko neplēš. Nu, tev arī haldeks vispārējais. Un uz doto brīdi varam teikt, ka tas arī ir finišs. Thanks for watching, kā Volvo XC sēž tiem nomainīt labā kreisā puse, redz arī R burtiņu ievēro, ja? Right, left. Šos te tilta silent blokus, kur it kā nu, no ražošanas brīža 10 gadi viņi iztur. Tā jau redzēsim, cik šie ilgi izturēs. Kaut kā tā, tā kā visu gaišu un, ja interesē, kvalitatīvs ātris silent bloku maiņas process, droši zvani raksti. Sakārtosim.